O, kur mans tuktuks? Nē, uz šitas. 612, jā? I already called, it's you? No, it's not your number. Re, kur manēs? Nē, re, kur ir manē? Tā viņa dara, brauc garām. Yes, I am Eddie. Šoreiz paņēmām. Hey, it's okay. Viss kārtībā. Te paņēmām tuk-tuku uz turienu. Jo ar mocīju dzirgā ir stipri dārgāk. Es jums pēc tam visu pastāstīšu detaļās, bet no... Godīgi teikšu, tas nav tā vērts šajien braukt. Nē, sezonā. Varbūt sezonā ir bišķīt vairāk cilvēku un bišķīt mierīgāk, bet ne sezonā šeit ir smags vārts, es teikšu.
No, maybe when I come back. Yeah, thank you. Just can keep this. Okay. Thank you. Sir, would you interest about poor guy? No, thank you. Thank you. Losing this good job, what? Thanks. Oh, yeah. Pastāvēja iespēja, ka es kādreiz šeit vēl atgriezīšos ar kādu kopā un sezonā, jo var pastāstīt atklāti, un es būšu 100% atklāts, lai nebūtu nekādas pīlītes jāpūš un vispārējais. Ne sezonā ir totālākais bullshit. Totālākais bullshit. Sabojāts ir viss prieks un viss sajūsma. Ar kādu es braucu uz šo valsti un jā, tempļi viss ir forši, bet ubago viņi. Un nevis viņi ubago, bet viņi tev uzkrāja virsū savas problēmas, ka nav turisti un no tevis kāš vienkārši naudu ārā vienkārši ar spaiņiem un budžetu, ko es pat dārgākā valstī tērēju pusotru nedēļu. Šeit vienkārši četrās dienās visi nosūc nost un tādēļ arī es ļoti ātri no šītējiem saistinos. Es jau runāju pagātnes formā, jo es jau pēc divām dienām lidoju projām un pēdējo dienu es pavadīšu šajā pilsētā viesnīcā, čilošu vienkārši basēnā un otro dienu es visu pavadīšu ceļā uz citu pilsētu. Tā kā jā, ļoti dārgi, ļoti dārgi. Viena no lētākajām valstīm, bet skaitās, bet ļoti dārgi, ļoti. Viena ēdiena reize aptuveni $10. Ļoti dārgi. Visur pie katra tempļa tu apstājies un tev vienkārši prasa, tev kaut kas ir jāpērk, un ja tu brauc ar savu transportu, tad viņi tev riepas pārdurs, es nezinu, es pirms viņu domāju, ka man visdrīzākais pārdur, lai es tikai izmantotu viņu pakalpojumu un nomainītu riepas, kas arī bija normāls ceņiks. Tā kā, jā, ko, pietiks čīkstēt. Tātad vakardien es izbraukāju ar mots pats. Apkārt tempļus, uzreiz var pateikt, šeit ir, es gribu minēt 100 tempļu, pašā kompleksā iekšā ir ļoti daudz tempļu, es izbraukāju visus, meklēdams vienu vienīgo, tas viens vienīgais bija tas, kur tas dinozaurs bija, to es atradu, un tad es sapratu, ok, visi tajā dienā viss ir cauri. Man ir 3 dienu biļete, bet diemžēl es būšu tikai pusotru dienu, jo manī nav iekšā braukāt par katru templi un skatīties un izciest visu to diedalēšanu, vispārējo, tas ir vienkārši neaptverami. Manī visdrīzākais iekšā nav, ir kaut kāda sirdsapziņa un nav tik vienkārši. Pēdējā dienā atstāju pašu lielāko, galvenāko templi, vismaz tā sajūsma būtu pēc iespējas lielāka. Arī daudz, kur internetā ieteica no sākuma pabraukāt apkārt un tikai pēc tam iet uz pašu galveno, jo tiklīdz tu redzēsi pašu galveno, tad pārējie visi liksies, tipa, so. Tā kā dažiem ieteikumiem, kurus es atceros, es klausu, un tad lūk, šeit ir tās pašas. Lūk, viss šis ūdens, kas ir šeit un tur. Šobrīd rādās bilde, kurā ir redzams, ka viss šitas te ir apkārt kvadrātā un cilvēki radīts. Tagad lūdzu man pastāstiet, kā pieņemsim. Viņi saka, ka 12. Gadsimts, citi zinātnieki saka, ka šitas ir celts vismaz 10-20 tūkstošu gadus atpakaļ. Tad kā viņi tad varēja izrakt kvadrātu, ja precīzāk sakot, kvadrāta līniju apkārt
templim. Lūk, šīs te čūskas, kur mēs redzējām sākumā, visdrīzāk visi viņi gāja gar šito malu vēl, tāpat kā re, kur iet. Līdzīgi kā citās tempļos, kurus mēs redzējām. Un izskatās, kad izskatās, nu, es tāds minējums būs nezinātnātisks, ka varbūt tās tas, cik celts ar domu, lai, ja ienaidnieks nāk no tāluma, viņš viņš neredz, kas te notiek. Un tur citos tempļos bija, kur cilvēki turēja tās čūskas, un kad tu no tāluma skaties, nu, redz, jau, kas tie tādi ir cilvēki, tur kaut kā čūska, ai, labāk neiesim. Nu, čip no sērijas. Un tas varbūt tā kā biedēja prom vai nu sliktos garus vai kaut kādus citus cilvēkus. Bet jā, ļoti iespaidīgi. Viss ir pasties. Viss taisīts ir no nevienādiem, bet blokiem. Kas ir ļoti interesanti. Arī šeit krastā ir trepes lejā. Šitās ir durvis galvenās, ja? Labi, akustika.
Nē, ārā nelīst lietus. Nē, es noslaucījis sviedru. Varbūt tās ir čūles. Gadsimts. Tas ir kas? 1100. Jā, kaut kāds 1100. Nē, tur fonā kāds refleksoja. Tas ties pakāp vien, jā? Kā tajā templī, kur es kāpu. Tieši tādi paši, tikai šitas ir gigantisks. Šis ir gigantisks. Pasties rekur. Ceru, YouTube neliks likt cenzūru virsū. Nu, šeit viņi neļauj kāt pa tām trepēm. Viņi ir uztaisījuši īpašas trepes, bet tā kā svēta vieta, nedrīkst cepurus vilkt, šorti un viss pārējais priko. Ceru, ka jums esat kāds labs redzams. Nu, kā lai saka, sezonā būtu jāstāv nereāli garā rindā stundu, vai cik tur ilgi. Nu, kāds skatiņš aizmugurē labs. Ko jūs tur redzat? Džungļus. Dodamies iekšā. Gravējumi uz katra no līdz pašai augšai. Jā, vandāļi arī nav žēlojuši šo templi. Diemžēl visāds pentagramiņus uzzīmēts. Labi, nedomēju. Tas ir tik detalizēts. Viņš iet visur augšā. Visur. Cik šeit ir logi? Un visi viņi ir izdekorēti. Šis bija balkoniņš droši. Tur tu varēji redzēt, ka kāds nāk iekšā. Thank you.
pabūts ir templī. Visos šitā apkārt ir gaitenis. Šeit, kur visur tur iet apkārt. Līdzīgs kā šis. Pilns ar cilvēkiem. Visi slēpjās no saules. Jo ir nepiedienīgi karsts. Nepiedienīgi karsts. Nereāli iespaidīgi, protams. Un neaptverami neskaidrs. Ir ļoti daudz, kas... Viss ir tik masīvs, tik liels, kad... Bet tad tiešām tas bija tikai priekš lūšanā. Es domāju, te varētu miljonus cilvēkus izguldīt. Paskatieties. Nereālās. Tātad šeit ir tornī augšā bija 4 budas. Uz ziemeļiem, dienvidiem, rietumiem un austrumiem. Un šeit rodās nākamais jautājums. Kā viņi zināja debes puses, kaut ko tik masīvu, tad, man liekas, viņš būtu jāceļ 200-500 gadus. Ej, tu masīvi! Un tagad skatieties. Kas mums šeit tik nav attēlots? Karš. Uz ziloņiem jāj. Karš. Reku zirgi. Ekur nospiesti cilvēki zemē. Ekur cilvēka galva. Bez ķermeņa. Labs, ļoti labi. Jā, viss, kas uz šīs sienas ir attēlots, 92 metru garumā, nekas neatkārtojās, ir unikāli momenti no kara, kur karoja divi, laikam dievi, es tā sapratu, kur no vienas puses uzbruk viena un no otras puses uzbruk otri. Un... Es vēl nevienu bildīti neesmu redzējis, kas atkārtotos. Likās, daži atkārtojās, bet pēc tam, kad es izlasīju, tad es saprotu, ka nekas neatkārtojās. Un viss šitas te... Vienkārši unikāls, katrs ir... Nu, beisi karavīri varbūt ir līdzīgi, bet notikums, kas te notiek, viņš ir unikāls. Katru reizi ir cits, tur kaut kur, kaut kā savādāk. Tur bija galva, un es meklēju vēl vienu ar galvu. Nav reku, piemēram, divi cīnās bez ieročiem. Tur bija apakaļ viena, kas lūdzās, laikam, lai viņas nenogalina. Un augstāk ir vadoņi, cik es tā sapratu. Un zemāk ejot vien zemāks peškis, un pēdējie vispār ir dead. Nereāli iespaidīgi. Jā. $1, big bottle? Yes. It's cold? Yes, cold. Yes, sir. Yeah, coal. Yes, thank you. Test it here, sir, free. Here, come here. No, I don't want to sit. Yeah. I'm paying $5, $3.
I got so many t-shirts already. Thank you. One more long time, sir. $5. Hello, you want to hear, sir? No, thank you. Jā, man ir aizdomas tās visas glaznes, kas te ir. Tā kā viņas visas ir vienādas, tad visdrīzākais viņas ir izdrukātas. Un pēc tam ar kaut kādu biezo kaut kādu laku pārlakots pāri, lai izstās, kad ir uzkrāsots. Protams, kā es filmēju, neviens neuzbāzās. Hello. No, thank you. No. Thank you. Coffee, have coffee. No. If you change your mind, my store number 6, my name. Okay. Mama. Okay. Thank you. Thank you. Nu, godīgi teikšu, šis ir lētākais ūdens par daudzumu, kāds vien varētu būt. Ļoti interesanti. Es teikšu, nu, ja atskait nost visus nepatīkamos momentus, ļoti, ļoti, ļoti iespaidīgi, ļoti iespaidīgi.